Labdien! Nevienmēr visiem ir laiks noskatīties visus pasaules video vai šajā gadījumā noskatīties visus video par gaismu. Dažādi iemesli, kāpēc tas tā notiek, un līdz ar to vajag kādā veidā arī iedot palīgu tiem, kas nevar noskatīties. Šajā gadījumā es uzfilmēju video, kurā ir pamat kopsavilkums par gaismas atstarošanos, par gaismas laušanu un attēlu veidošanos spoguļos un lēcās. Šis tiešām ir tāds kopsvilkums, un šī video mērķis ir apgūt pamat lietas atkārtot. Ja jūs vēlaties skatīties vairāk un detalizētāk, tad noteikti skatieties citus video, kas ir pieejami manā kanālā. Bet nu pagaidām iziesim cauri pamat lietām, kas būtu jāzina, domājot par geometrisko optiku, par staru gaitu, par staru laušanu un tam līdzīgi. Nu, un tad man šeit ir saraksts ar lietām, kuras apskatīsimies. Gaismas atstarošanos, gaismas laušanas princips, pamatprincips, kas ir jāievēro veidojot attēlu, tipiskākās staru gaitas, attēlu īpašības, kāda ir liekta un kāda ir liekta spoguļa un kāds ir lēts. Nu, ejam uz priekšu. Tātad pirmā situācija par gaismas atstarošanos. Tātad tajā brīdī, kad man ir kāda virsma, uzzīmēsim tādu taisnu virsmu, un uz man uz viņu krīt gaismas stars, tad... Šis gaismas stars atstarosies, un ir sava likuma, kā viņš atstarosies. Un, ja mēs novilksim perpendikulu, jeb tas, ko mēs saucam pa normāli, tad šis leņķis starp krītošo gaismas staru un perpendikulu būs krišanas leņķis un alfa. Un gaismas stars atstarosies tā, ka krišanas un atstarošanas leņķi būs vienādi. Tātad alfa būs vienāds ar beta. Ja krišanas leņķis būs vienāds ar atstarošanas leņķi. Un tā būs galvenā īpašība, kas būs jāizmanto domājot par staru gaitu spoguļos. Tā pamat ideja vispār, kāpēc stari atstarojas. Nu, lūk, tā ir pamat lieta. Mēs faktiski esam atkārtojuši gaismas atstarošanās pamat ideju. Tagad par gaismas laušanu. Gaismas laušana notiek tajā brīdī, kad man mainās vide. Tad iedomājamies, ka man šeit ir gaiss. Un šeit lejā, piemēram, ir ūdens. Un gaisam vides blīvums parasti ir vieninieks, līdzīgi kā vakumam, un ūdenim viņš ir aptuveni 1,33. Jeb šo apzīmēsim ar 1, N1 un šo ar N2. Un N1 man būs lielāks ar, nē, es atvainojos, N2 man būs lielāks par N1. Un šajā gadījumā, kad man krīt stars, viņš ne tikai atstarojas, skaidrs, ka daļa atstarojas no ūdens virsmas, bet mums vairāk interesē, ko viņš dara sa ūdenī. Un viņš lūst. Un šajā gadījumā tā lūšana, jo viņš pāriet uz blīvāku vidi, viņš tā kā lūst tuvāk normālai. Ja? Un jo lielāka būs atšķirība vidu blīvumā, jo vairāk viņš lūzīs. Ja šis būs alfa, šis būs gamma, kas būs laušanas leņķis. Nu, savukārt, ja man tas stars, tad patās paturpināšu, gribēs iet no blīvākas vidas uz mazāk blīvu vidu, piemēram, tagad gribētu izlausties ārā, tātad te viņš iet ārā. Skaidrs, ka kaut kāda daļa, protams, atkal atstarosies, jo jebkurā gadījumā kāda daļa atstarojas, bet te viņš it kā gribētu turpināt to kustību, bet viņš lūzīs tuvāk, tā kā lūzīs tālāk no normālas. Ja, šādi te. Šis man būs alfa, un tad šajā gadījumā šis te kopējais leņķis būs gamma. Jā, tātad vēlreiz. Ja krīt no mazāk blīvas vidas uz blīvāku, tad viņš lūzīs tuvāk. Normālē, ja viņš krīt no blīvākas vidas uz mazāk blīvu vidi, tad viņš lūst tālāk no normāls. Un šo principu izmanto lēcās. Ja mēs domājam par attēla veidošanos, tad ir jāievēro pamat principi sekojošie. Ka tajā brīdī, kad man ir attēls, vienalga kāds attēls, vienalga vai tas ir spoguls vai tā ir lēca, man katram šim te ārējam punktam, pieņemsim, man šeit ir punkts A un šeit ir punkts B, man katram viņam vajadzēs divus starus. Man vajadzēs konstruēt divus starus un būs jāmeklē šo staru, krustpunkts. Un tur, kur būs krustpunkts, tad tur veidosies arī attēls.
Un svarīgi ir saprast, ja mēs neieraudzīsim uzreiz tiešo staru krustpunktu, tātad lausto vai atstaroto staru krustpunktu, tad mums ir jāmeklē tā saucamais turpinājums. Jeb no kurienes viņš būtu nācis, lai būtu tas turpinājums. Ja? Tātad tipiskais piemērs šajā gadījumā ir plakanais spogulis. Ja es uzzīmēju plakanu spoguli, un šeit man ir priekšmets, un man šeit ir divi stari, tātad viens stars man ies taisni uz leju, un pēc tam atstarosies atpakaļ, un otrs stars ies kādā leņķī. Tad šajā gadījumā šī atstaroties stari, viņi paši nemaz nekrustojas, un tad man vajag to iedomu turpinājumu, kurš attiecīgi norādīs, kur tad veidojas tas attēls. Ja šeit būtu punkts A, tad šeit būtu punkts A prim. Tātad divi stari katram punktam vajag divus starus. Vismaz var vairāk, bet nav nepieciešams. Divi stari un meklējam viņu krustpunktu. Ja nevaram atrast reālo staru krustpunktu, meklējam viņu iedomu šķietamo turpinājumu. Tā, nu ko, esam apstījušies pamat principus veidojot attēlu. Nu tad tagad par tiem diviem stariem. Tagad ejam pie tipiskās staru gaitas. Tātad mums ir trīs tipiskās staru gaitas, kas būs līdzīgas gan spoguļos, gan lēcās. Un tas pirmais stars ir, ja man stars krīt paralēli optiskai asī, tad pēc atstarošanas vai pēc laušanas viņš ies caur fokusu. Tātad, ja man ir paralēli optiskai asī, tad pēc laušanas vai atstarošanas viņš ies caur fokusu. Pirmais tipiskais stars, un tad klasiskie gadījumi ir, tātad mēs velkam paralēli, ja šeit man būtu optiskā as, un te būtu, piemēram, lēca, tad lēcas gadījumā viņš ies caur fokusu. Ja? Un vēl svarīgi atcerēties, tātad lēcas gadījumā stari lūzīs cauri, spoguļ gadījumā viņi atstarosies, neaizies otrā pusē reālie stari. Otrā situācija, ja iet no sākuma caur fokusu, tad pēc laušanas vai atstarošanās viņš būs paralēli optiskai asī. Šis būtu fokus, un tad otrā pusē arī būtu fokus. Šajā gadījumā rekurmans stars iet caur fokusu, un pēc tam aiziet paralēli. Ja? Un trešais stars, trešā stara princips ir jāies caur optisko centru, spogulī vai lēcā, abos gadījumos dar. Tad pēc atstarošanas vai laušanas viņš nemainīs tā kā virzienu. Viņš ies tieši tā patās, vai nu tieši pretī atstarosies, vai tieši turpinās cauri lēcai. Tā kā turpinās nemainot. Turpinās nemainot virzienu. Ar virzienu šajā gadījumā saprotam, ka nav leņķis tāds, nu, tieši vai tieši uz priekšu, vai tieši atpakaļ. Nu, lūk, un ar šiem trim tipiskajām staru situācijām var tikt galā lielākajā daļā no situācijām. Vēl ir, protams, arī brīvi krītošs stars, kur konstruē caur paralēlo pārnesi, bet tas jau tad ir tāda, nu, nopietnākam līmenim. Mēs to esam atsevišķi video apstījušies, bet šeit tam nepieskarsimies, tā nav pamatlieta. Tātad, esam tikuši galā ar tipisko staru gaitu. Tagad apstīsimies attēlu īpašības. Attēlu īpašības. Tātad, tad, kad mēs domājam norakstrot attēlu, vispirms mums ir jādomā pa vairākiem vārdiem. Tātad, pirmā sadaļa pie īpašībām mums ir jāsaprot, vai ir reāls vai šķietams. Un tas veids, kā saprast, vai reāls vai šķietams no zīmējumiem ir, kad reāla attēla gadījumā man būs reāli stari, kas man fiziski krustosies. Ja man fiziski rekur ir divi stari, kas iet caur lēcu, un tad viņi fiziski krustojas. Tad ir reāls stars. Šķietama stara gadījumā, šķietama attēla gadījumā, kad man ir tie stari tā kā turpinājumi, teiksim, šādi te, viņi nekrustojas, ja te man, piemēram, izklēdētāja lēca. Viņi nekrustojas, un tad man vajag tos iedomu turpinājumus vienam, šajā gadījumā vienam staram, un tiklīdz vismaz viens stars būs ar to iedomu turpinājumu pārtraukto staru, pārtraukto līniju zīmēts, tā man uzreiz būs šķietams attēls.
Reāls attēls var arī dabā saprast, ka viņš fiziski tiks projicēts un varēs ieraudzīt uz ekrāna, neatkarīgi no leņķa, kā mēs skatīsimies. Otrs mums ir jāskatās, vai viņš ir tieši vai apgriezts attēls. Un šajā gadījumā tā svarīgā lieta ir tieši, tad man priekšmets un attēls būs abi tā kā vienādi augša un augša sakritīs. Apgriezta attēla gadījumā augša nesakritīs, viņš būs otrādāk, augšpēdus, apgriezts. Nu, un tad ir jautājums, vai viņš būs palielināts, tad man attēls būs lielāks vai būs vienliels, un tad man attēls būs vienādā izmērā vai samazināts. Un tad man attēls būs mazāks nekā priekšmets. Ja? Tātad šīs ir attēla īpašības reāls vai šķietams, tieši vai apgriezts, palielināts, vienliels vai samazināts. Nu ko, esam pamatlietas apskatījušies, liekti spoguļi un lēts vēl ir palikušas. Nu tad liekti spoguļi gadījumā, mēs zinām, ka mums ir ieliekts spoguls, kurš starus savāks, un mums būs izliekts spoguls, kurš starus izkliedēs. Ieliekts spoguļi gadījumā, lielākajā daļā situāciju, mēs dabūsim reālu apgrieztu un kaut kādu palielinātu vienlielu vai samazinātu attēlu. Bet izņemot situācijas, tātad speciālā situācija, ja šeit ir fokus, speciālā situācija ir tad, ja priekšmets atrodas starp fokusu un spoguli. Tad mēs dabūsim šķietamu tiešu un palielinātu attēlu. Izliekt spoguļu gadījumā mums vienmēr būs šķietams, tiešs un samazināts attēls. Un līdzīgi tāpatās būs arī ar lēcām. Mums ir savācēja lēca, un mums ir izkliedētāja lēca. Un izkliedētāja lēcas gadījumā mēs vienmēr dabūsim šķietamu, tiešu un samazinātu attēlu. Savukārt savācēja lēcas gadījumā mums būs tās situācijas, kas būs tālāk par fokusu, vienmēr būs reālas un apgrieztas. Nu, un tad attiecīgi no attēlums samazināt vienlielu vai palielināt, bet ja man priekšmets būs starp fokusu un lēcu, tad šajā gadījumā man būs šķietams, tieši un palielināts attēls. Nu ko, tās ir pamatlietas, ja mēs domājam par staru gaitu, par laušanu, par atstarošanos un par staru gaitu un attēlu veidošanos spoguļos un lēcās. Paldies par uzmanību, tiekamies citos video!